Latvijas hokeja čempioni paspēja gan uz treniņu, gan uz darbu un vēl uz spēli vakarā. Saprot, ka visu mūžu hokeja nespēlēs un pēc tam arī kaut kas jādara. Treneris Oļegs Sorokins pat mūsu piespraustajā mikrofonā nekautrējies būt skarbs. Jūs ņirgājaties pa manis, tik Anģem rādi, kā var būt vispār, ka tu tēs? Diena ar hokeja klubu Mogo. Visiem forši paēst gaļu, atpūsties un sararau. Sporta studija. Pirmdien 22:15 LTV1.